Šogad no Latvijas-Baltkrievijas valsts robežas nelikumīgas šķērpšošanas ir atturēti jau gandrīz 6000 cilvēku. Ņemot vērā pieaugušo hibrīdu apdraudējumu uz Latvijas-Baltkrievijas robežas no 15. augusta valsts robežsardze mobilizējusi papildu dienestā esošos robežsargus ārējās valsts robežas apsardzības stiprināšanai. Tāpat valsts robežsardze pieprasījusi papildu atbalstu no Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un valsts policijas uz interviju. Mums šorīt pievienojas aizsardzības ministra Ināra Mūrniece. Labrīt! Labrīt. Ja tā skatās datos, saprotu, ka šogad jau šo atturēto nelegālo robežu šatotais skaits ir pārsniedzis, jo pagājušā gada visa kopumā rādītājs visai strauji tiešām pieaudzis valsts robežu nelikumīgas šķēršošanas gadījumu skaits. Kā raksturojam pašreizējā situāciju Latvijas-Baltkrievijas robežas? Es gribētu teikt, kāda ir mūsu atbildes reakcija. Mēs redzam, ka šis hibrīda apdraudējums uz robežas palielinās, un šie dati ir... Ļoti nopietni. Tāpēc mūsu reakcija ir bijusi ļoti ātra. Tikko šis apdraudējums ir palielinājies, mēs esam trīskāršojuši bruņoto spēku atbalstu mūsu robežsargiem. Un tas ir izdarīts ļoti ātri, ir izveidota arī jauna, elastīga sistēma, lai mēs spētu rīkoties ātri, tad, kad tas ir nepieciešams. Tā ir viena lieta. Otra lieta. Redzot, kas notiek Latvijas austrumu robežas pusē, gan Baltkrievijā, gan arī atbildot uz hibrīda apdraudējumu, mēs esam palielinājuši Latvijas bruņoto spēku karavīru zemesargu klātbūtni mūsu austrumu pierobežā. Ja no nākamā mēneša sākuma ir plānotas ļoti lielas militāras mācības Nameis, ko plānojam visā Latvijas teritorijā, bet jo īpaši Es teikšu, tādi īpaši scenāriji tiek plānoti Latvijas austrumu pusē, bet negaidot šīs mācības, mēs esam rīkojuši jau priekšapmācības. Tas nozīmē nogādāt bruņoto spēku karavīrus, zemesargus, nodrošināt viņu mācības tieši mūsu valsts austrumu pierobežā. Tad divas lietas. Pirmā, atbalsts robežsardzei palielināts šobrīd trīs reizes. Ja būs nepieciešams, palielināsim vēl. Otra lieta – izvietoti karavīri, zemesargi mūsu austrumu pierobežā. Un, var jau izvietot karavīrus un zemesargus, bet viņi ar kaut ko ir jānodarbina. Jā, mums valsts budžets ir jāizmanto efektīvi, liederīgi, tāpēc rīkojam šīs mācības. Es domāju, bija viena fāze Nameju vairogs mācībām, kas... Paldies arī žurnālistiem, mēdījiem par to atainojumu. Tā bija ļoti redzama. Otra fāze bija, es teikšu, mazāk redzama mūsu sabiedrībai, bet ārkārtīgi nozīmīga bruņoto spēju attīstībai. Trešā fāze, es domāju, to jūs atkal redzēsiet, aicināsim mēdījus, būsim gandarīti par šo mācību atspogļošanu arī plašāk. Jā, tas ir būtiski mūsu iedzīvotājiem arī redzēt armijas klātbūtni. Un trešā lieta, ko es gribētu akcentēt, Austrumu robežas izbūve, labiekārtošana un viena jauna joma, arī militārā iekārtošana. Un te es domāju dažādus pretmobilitātes pasākumus, kurus varētu izvērst daudz straujāk nepieciešamības gadījumā. Jā, par nepieciešamības gadījumu runājot, pagājušajā nedēļā daudz tika spriests par to, ka nepieciešamas gadījumā varētu tikt pieņemts lēmums arī pavisam slēgt Latvijas-Baltkrievijas robežu un, protams, to darīt sadarbībā ar kaimiņu valstīm, tikai tad tam ir jēga. Kā jūs saredzat, pie kādiem apstākļiem, pie kādiem nosacījumiem, kad un vai šāds lēmums varētu tiešām tikt pieņemts? Es domāju, ka vispirms tas ir jādara visām trim Baltijas valstīm kopā. Tam ir jābūt koordinētam lēmumam, jo citādi tad redzam, ja viena valsts rīkojas atsevišķi, tad ir iespēja to apiet. Un tad tajās valstīs, kuras robežas nebūs slēgušas, ir jārēķinās ar pastiprinātu plūsmu tieši šajā robežu ķērsošanas jautājumā. Tātad koordinēta slēgšana vienā dienā vispār ir iespējama? Pirmkārt, es domāju, ka tikai un vienīgi koordinēta tā vispār var būt. Otrs tad ir jāsaprot, kādas ir sekas un kas notiek tālāk. Bet šos jautājumus 28. augustā pārrunās iekšlietu ministri no visām trim Baltijas valstīm, koordinējoties arī ar Poliju. Tā kā šis jautājums ir uz iekšlietu ministru kopīgas tikšanās darba galda, kas būtu jāapsver un jāizpēta.
Bet nu, ir jāsaprot, lai kādi lēmumi tiktu pieņemti, mums tā priekšā uzdevums, kas ir jāveic raiti, neatliekami, un tā ir mūsu austrumu robežas sakārtošana. Un, diemžēl valdības ir šo jautājumu atlikušas, muļājušas, nav risinājušas. Tas ir pārlieku birokratizēts, ir jāmeklē jauni veidi, kā robežu sakārtot, un jāteic, ka arī aizsardzības ministrija, bruņotie spēki, piedāvās savus papildu risinājumus. Mēs esam ļoti nopietni šo jautājumu uzlikuši uz darba galda un strādājam kopā ar iekšlietu ministriju. Kas tam ir nepieciešams? Finansējums, laiks, nezinu, politiskā griba? Politiskā griba beidzot ir, un ļoti labi, ka tā ir radusies. Es teiktu par vēlu, bet nu, mēs esam šajā situācijā, un nu, tādi tas vienkārši nevar nebūt. Tas, ka aizsardzības ministrija nāk ar savām jaunajām iecerēm un piedāvājumiem, ko darīt, kā darīt, es ceru, ka tas šo procesu pātrinās. Mēs radīsim tempu un vilkmi uz priekšu tur, kur tas ir nepieciešams. Jā, bet mēs saprotam, ka runa ir ne tikai par robežas sargāšanu no tāda civilā vai no iekšlietu ministrijas vai no robežas sardzes viedokļa, bet arī par tādu jau nozīmīgu tālāku darbu par militārās pretmobilitātes pasākumiem. Mūsu valsts aizsardzības plāni, mūsu valsts arī jaunā aizsardzības koncepcija paredz Latvijas teritorijas sargāšanu no pirmā centimetra. Un mēs to uztveram ārkārtīgi nopietni. Tāpēc darīsim visu, lai atbalstītu mūsu iekšlietu nozari, lai atbalstītu robežsargus, vienlaikus pātrinot arī robežu izbūvi. Mums ir savi resursi arī, ko iedarbināt. Saskaņā ar Lietuvas un Polijas amatpersonas sniegto informāciju par Slaban Baltkrievijā atrodas apmēram 4000 Vāgneru algotņu daļu no tiem pie robežas ar Lietuvu un Poliju. Cik reāls ir vāgneriešu iespējamās provokācijas vispār pat Laban? Es negribētu nodarboties ar minējumiem. Provokācijas var būt, provokācijas var nebūt. Ir dati, ka vāgnerieši ļoti nopietni koncentrējas uz operācijām Āfrikā un koncentrējas savus spēkus un apmācība arī šajā virzienā. Jā, viņi apmāc arī Baltkrievijas armiju, bet nu, viens no centrālajiem virzieniem ir Āfrika. Bet šajā pasaulē, kā mēs to redzam, vienā brīdī viss var ļoti strauji mainīties. Tāpēc mūsu uzdevums ir nemainīgs – austrumu robežas sakārtošana, iekārtošana un aizsardzība. Un, protams, arī mūsu bruņoto spēku attīstība. Es esmu ļoti lepna par mūsu valsts aizsardzības dienestu. Biju klāt, kad 251 valsts aizsardzības dienesta jaunais karavīrs deva svinīgo solījumu, un tas bija tāds nopietns, svinīgs brīdis ne tikai viņiem pašiem, ne tikai viņu ģimenēm, tuviniekiem, draugiem, piederīgajiem, bet arī mūsu aizsardzības spēkiem, arī visai mūsu Latvijas sabiedrībai. Un es saprotu, ka otrajam iesaukumam šis te kā tika teikts, ja trūks pieteikumu brīvprātīgo, tad būs obligāti jāiesauc. Es saprotu, ka šobrīd jau ir skaidrs, ka tas pieteikumu skaits ir pietiekams. Kādus secinājumus tas ļauj izdarīt? Es esmu ļoti gandarīta par valsts aizsardzības dienestu. Es teikšu, ka tas bija darbs, kas bija jāizdara jau sen. Mēs uz to aicinājām. Tagad tas ir uzsākts. Un tas ir jāturpina un jāvirza uz priekšu. Mums ir jāsasniedz arvien ambiciozāki mērķi ar nospraustajiem valsts aizsardzības dienesta attīstības tempiem nākamajam gadam ir stipri par maz, tāpēc mēs strādājam arī pie jaunas infrastruktūras, lai būtu, kur izvietot jaunos valsts aizsardzības dienesta karavīrus. Minēšu, ka tiem, kas uzsāks dienestu janvārī, būs iespēja dienēt gaisa spēkos Lielvārdē. Tur ir militārais lidlauks, turpat ir mūsu sabiedroti Amerikas Savienoto Valstu karavīri, kas trenējas ar Black Hawk un arī Latvijas gaisa spēki. Būs iespēja dienēt Rīgā štāba bataljonā un būs iespēja dienēt arī zemesardzes vienībā Stāmerienā. Bet attīstot valsts aizsardzības dienestu, mēs redzam, ka ir nepieciešami ne tikai karavīri, bet arī jaunieši, kas dienātu, piemēram, mūsu kibervienībās, jaunieši, kuri dienestā var vadītu dronus, dronu vienības, un tā var runāt vēl un vēl un vēl uz priekšu. Jā, šos jauniešus, kas ir iesaukti tagad, gaida patries, viņus gaida artilērijas
artilērija, viņi šaus ar haubicēm. Un tie jaunieši, kas ienāk valsts aizsardzības dienestā, pildīs tos pašus uzdevumus, ko mūsu profesionālā dienesta karavīri. Mēs viņus nenodalīsim, viņi pilnvērtīgi ienāk mūsu bruņoto spēku struktūrā. Un tas ir tas risinājums, ko es redzu, kas būtu jāattīst uz priekšu arī turpmāk un arvien jāpilnveido. Sarunas noslēgumā jautājums arī par nākamās koalīcijas vedošanas procesu, kā mēs zinām, šodien un rīt valsts prezidents tieks ar visiem Saeimā ievēltiem politiskajiem spēkiem. Rīt jūs pārstāvētais politiskais spēks dosies uz Rīgas pili. Vai Nacionālvienība redz savu vietu nākamajā koalīcijā? Tas būs atkarīgs no tā, kāda būs šī koalīcija un pēc kādiem principiem šī koalīcija tiks veidota. Tas, ko mēs uzskatām kā Nacionāla apvienība, mums ir svarīgi, lai valdības vadītājs vērtētu savus ministrus pēc padarītā darba, pēc reālā, praktiskā sasnieguma, nevis pēc patīk, nepatīk, gribu, negribu kritērijiem. Tātad ministru vērtēšanai ir jābūt, jānotiek pēc zināmiem, konkrētiem kritērijiem, pēc izdarītā, pēc paveiktā, pēc sasniegtajiem rezultātiem. Un tas nevar būt tāds voluntārs lēmums. Tas ir arī gan demokrātijas attīstības, gan cieņas jautājums pret koalīcijas partneriem. Tā ir viena lieta. Un gribu piebilst, ka tieši tāpēc mums bijušā premjera piedāvājums bija nepieņemams ar ministru rotāciju, jo netika paskaidrots, kāpēc ir, piemēram, jārotē viens vai otrs princips. Un tad, kad mēs vaicājām, bet premjera kungs kādēļ ir šāds piedāvājums, tad beigu beigās saņēmām atbildi, ja jūs nevēlaties rotēt vienu ministru, varat rotēt arī kādu citu. Mm-hmm. Tātad ir jābūt vārds vai jēdziens vērtēšana jau ietver sevī racionālu argumentāciju pamatojumu. Un katrai darbībai jau ir kāds konkrēts mērķis. Mēs gribam, lai Latvijas valdība būtu stipra, tādēļ ir jābūt arī cieņas un savstarpējas sadarbības tādam motīvam vai kritērijam vai pamatam valdībā. Tā ir viena lieta. Otra lieta, Kariņa kunga piedāvātais memorands. Jā, tas mums bija pieņemams vienošanās par izdarāmajiem darbiem. Un es domāju, tur nav ko diskutēt. Mēs valdībā to daram ikdienas, un to būtu, mēs piekritām. Bet viens no pamatiem nākamajā valdībā ir racionāla argumentācija virzība uz priekšu, racionāla argumentācija virzītajiem lēmumiem, un otrs ir savstarpēja sadarbība. Ja kādi valstī ļoti būtiski jautājumi sāk buksēt, neiet uz priekšu kā vajadzīgs, ja premjeram ir uzstādījumi, tad būtu vēlama premjerministra paša personiska iesaiste, tikšanās ar ministriem, kādas darba grupas vadīšana, varbūt epizodiska, nevis mēnešu garumā, bet epizodiska, vismaz epizodiska iesaiste, tas ir viens no kritērijiem, kas ir ļoti, ļoti svarīgs. Bet šobrīd, protams, tiek veidota jauna koalīcija, un kā jūs teikt, jūs šodien arī ļoti skaidri klāstāt to, ka jums ir plāni attiecībā uz aizsardzības nodezari, protams, ka drošība, man liekas, šobrīd ir prioritāte numur viens, par to neviens nesrīdās. Vai šie plāni, piemēram, ko jūs iespējams un droši vien kā aizsardzības ministre gribētu turpināt realizēt, iespējams, nākamajā valdībā, vai tie nav svarīgāki par to, es atļaušos teikt, sarkano līniju, ko man šķiet diezgan trekni, Nacionālā apvienība ir novilkusi attiecībā pret progresīvajiem, kas šobrīd arī liek joprojām visiem būt tādā neziņā par to, cik tad partijas veidos nākamo koalīciju, jo daudz saka, vislabāk jau būtu piecas, bet skaidrs, ka tas ceļš uz tām piecām partijām ir bijis gan bedrains. Jūs sakat, ka daudzi to saka, ir citi, un tie ir mūsu vēlētāji, kuri redz jaunās valdības darbu citādi. Un mēs esam nākuši valdībā, mēs esam nākuši politikā nevis vienkārši tāpat, bet lai pildītu savas partijas programmu, lai pildītu vēlētājiem dotos solījumus. Jā, mēs redzam valdību, kas būtu vairāk centriska un labēji centriska, un uzskatām, ka drošības jautājumi šai valdībai ir prioritāri, tāpat kā visi pārējie valsts attīstības jautājumi, kas ir iezīmēti prioritārajās kategorijās – veselība, izglītība,
ekonomika un valsts konkurētspēja un varētu minēt arī valsts kultūras attīstība, tautas attaudze. Mēs gribētu redzēt šos jautājumus kā primāros uzstādījumus valdības darba kārtībā. Tie ir būtiski visai mūsu sabiedrībai. Vai Nacionāla apvienība gatava strādāt arī opozīcijā? Nacionāla apvienība ir gatava pildīt vēlētājiem dotos solījumus. Mēs nemētājamies atkarībā no tā, kā kuģi burās iepūš politiskie vēji. Mēs esam konsekventa partija, kas stingri paliek pie saviem solījumiem un pie saviem uzstādījumiem. Un tas nozīmē, ka mēs esam par vērtībām, nevis par kāda viena mirkļa politisko izdevīgumu. Mūsu vēlētāji var rēķināties ar mums, ar mūsu konsekventu, neatlaidīgu pozīciju un neatlaidīgu darbu. Sakam paldies lielu par šī rīta interviju un, protams, sekosim līdz arī tam, kas notiks Rīgas pilī šodien. Paldies jums, ka atnācāt. Paldies, Ināra Mūniece, aizsardzības ministre.